Yes. С медвежатами пришел? С медвежатами сегодня? Это Валины, да? Lai tik tādī pusē, tīri. Jūs tagad dabūjāt divus, jā? Nu viņam ir trīs un viņam ir viens. Arī divi. Ā, divi, sorry. Būs. Parādi. Dabūj, tu kļūdījies, viņi dabūj punktu. Mēs iegājām ar Gvido ar vienu pie priekšā un tagad... Jums tepie punkti, jūs ar nulu iegājat tur. Nē, Gvido, jūs tagad Gvido dabūjāt vienu punktu, ne? Gvido ar vienu iegājat. Divus. Lama katrs sev skaita. Jā, mums ar Gvido pa divi. Jā, Gvido tātad tagad ir četri. Man ir trīs. Visam divi tad nav. Jā, divi. Vēl sev skaita, katrs sev. Jā. Es man tā sanāca, es viņu ar vienu pirkstu aizstūmu, principā. Nu, es padavāju, pravil. Jā, tu tā, ko. Jāc!
ir divi vairāk punktu nekā tev. Viens? Pa divi, tāpēc, ka abu daudz dabūju divus. Jā? Ok, man uz laiku skaitiem likās, ka uz laiku bija plus viens, tāpēc. Ok. Tad man ir 4, 6. Dabūj. Ir. Jā, mēs stilsu, blēķi.
nāc! Kaču? Tev jāiet! Ej, ej! Man vara punkti! Tas tāds parbaudīs! Tā, tā, tā! Eku garais ir gatavs spēlēt normāli. Lēstenē. Krīdā maksimums ir 8 punktu, es vēl jau pus stundu. Labi, 15 spēlē. Jā, nevajag, tā būs pratīgā. Он блотят, а я сад тогда. Обраточка, ребята. Es kļūdījos servē, tu paliec. Come on.
Neobligāti tev, bet vajadzēja, jā. Jā, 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 ļoti labi. Jā, nav, nav, nav pareizi, nav, nav, mainīja. Тёмка, ты всё-таки пришёл сюда, Тём? Bija arī iekšā. Pamatīgi atpūtu to bumbu atpakaļ. Sāk maukt arī tīk gāju. Aha. Блядь!
Ieiešu ar kādu citu noķeršu viņu. Es tā cerēju, ka mēs to līdz beigsim. Jā. Tu kas? Kas man ir? Ладно, давай зайдем с тобой, закончим. Юбилейное очко. Эйс, подай. Эйс, подай, и потом разыграем. Ну вот так, Павел, опять.